Re, viss ēters ir te! Medemciema un apkārtnes iedzīvotāji sašutuši par uzņēmumu Latvijas valsts ceļi iecer pavasarī reorganizēt satiksmes plūsmu uz Jelgavas šosejas. Pret to jau savākti 2600 paraksti. Viņa prāta kreisā pagrieziena aizliekšana par apgriešanās vietu nosakot divlīmeņu satiksmes mezglu ar Rīgas apvedzeļu ir vien melnā punkta pārcelšana no vienas vietas uz otru. Un tematam seko Zemgales televīzija. Iepirkuma konkurss ir noslēdzies un jau pavasarī tikšot uzsākti gandrīz 162 tūkstoši eiro vērtie darbi, lai ieviestu izmaiņas satiksmes kustībā uz Jelgavas šosejas. Projekts paredz, ka, lai nokļūtu Medemciemā, autovadītājiem būs jāizmanto divlīmeņu satiksmes mezglu ar Rīgas apvedceļu. Iedzīvotāji iecerētajiem risinājumam nepiekrīt, tāpēc jau gandrīz divas nedēļas blakus esošajā veikliņā notiek pārakstu vākšana. Pašlaik savākt jau 2600 parakstu. Pirmajās dienās šeit bija rinda. Lai tiktu pie paraksta, un joprojām nāk un nāk cilvēki. Iedzīvotāji atbalsta kreisā pagrieziena likvidēšanu, bet neatbalsta piedāvāto risinājumu, jo uzskata, ka apgriešanās uz 3,5 km attālā viadukta, lai nokļūtu no Rīgas Medemciemā, ir nevien papildus izdevumu iedzīvotājiem, bet arī neuzlabo drošību. Tas ir krustojums R8, kura krustojas R5, tas viadukts, viņš šobrīd nav piemērots tam, lai viņam pievienot vēl 1200 mašīnas, un arī Latvijas valsts ceļi komunikācija ar mums arī ir atzinuši to, ka tur ir jāuztais mājasdarbs, pirms tā vieta ir paliek droša. Ir jautājums no mūsu puses, kāpēc vienu nedrošu vietu pārcelt uz citu nedrošu vietu, tikai lai izpildītu plānu. Jāpiebilst, ka šo pagriezienu izmanto ne tikai dārzkopības kooperatīvu iedzīvotāji, bet pie šā brīža Latvijas valsts ceļu piedāvātā risinājuma tieši vietējiem tiks sagādātas problēmas. Šī brīža variantā, lai aizbraukt uz Jelgavu prom, būs pagrieziens pa labi, 800 metros ir apgriešanās, jauna uztaisīta. Un viss, un tad ekstra sanāk pusotras kilometras nobraukt. Bet mums šeit vienkārši taisa ciet, un šī brīža varianta nepiedāvā jaunu apgriešanos uz šo pusi. Mums piedāvā ekstra 7 km, lai atbrauktu mājās. Latvijas valsts ceļi gan iebilst pret vēl vienas apgriešanās vietas izveidu uz Jelgavas šosejas, jo eksperti to neuzskata par drošu. Pašvaldība šoreiz ir iedzīvotāja pusē. Viņa prāt labāk risinājumi esot vairāki, un viens no tiem ir divlīmeņu pārvads vai tunelis, ko pašvaldība būtu gatava arī finansiāli atbalstīt. Kā ir publiski paudzis domas priekšsēdētājs, tad domas no pašvaldība ir gatava līdzfinansēt šādas būs izbūvi, bet pašvaldība visticamāk nav gatava vienu to darīt. Šis ceļš savieno A8 un A7 autoceļus, tur tā skaitā ir daļēja vieglo autotransporta plūsma, savienojot Zemgali ar Dienvidu tiltu. Līdz ar to tā tomēr ir mazliet plašāka problēma, un šim risinājuma izbūvei un izveidēji būtu jābūt kopdarbam. Ja tiešām pašvaldība atnāks ar savu apņemšanos oficiāli līdz Latvijas valsts ceļiem, tad noteikti tas ir jautājums, kas ir risināms pārunu ceļā, konkrētus risinājumus plānojot, skaitļojot, cik tādas izmaksas būtu, un tad arī skatoties, ko no savas puses var kādā veidā atbalstīt var Latvijas valsts ceļi un kādā veidā tad to finansē pašvaldība. Kopš 2015. Gada Medemciem krustojumā notikuši 28 ceļu satiksmes negadījumi. Melno punktu kartē šī vieta iekļaut jau pirms vairāk nekā 10 gadiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.